Nē, šodien mēs jums drīzāk esam nevis orķestra statusā, bet drīzāk tāds sekstets, ja? Seši cilvēki. Bet mēs ziedu laikos, protams, esam lielāks pulks, un mums arī var redzēt šādi tādi tautas mūzikas koncertus, kad mēs sanākam vairāk kopā. Mūsu programma šovakar būs tiešām, kā Ilmārs teica, diezgan raiva. Mums būs gan franči, šeit būs franči mums? Nē. Šodien mums būs liedri, īri. Ja? Vienā savā programmā raiva kā meitēm bruči, bet teicu. Laikam raivas kā dzien raivas. Tālāk. Bet pirmo mēs sāksim ar tādu vienkāršu melodiju dancis. Sūtiņš, Latvijā.